Mani sauc Lineta Kozlova. Man ir 38 gadi. Es dzīvoju Rīgā. Man mamma un tētis ir dzirdīgi. Es pati piedzimu dzirdīga, bet ar laiku slimības rezultātā es zaudēju dzirdi. Man ir dēls Roberts Kozlovs. Viņam ir 14 gadi jau. Viņš dzird, viņš ir dzirdīgs. Mans dēls, agrāk, kad viņš bija maziņš, viņš zīmju valodu mācēja tikai dažus vārdus. Mamma, tētis, spēle. Pēc tam viņš ar laiku iemācījās jau zīmju valodas alfabētu. Pēc tam ar laiku viņam jau zīmju valodas prasmes jau pieauga. Tad viņš skatījās, kā mēs sarunājamies, un jau šobrīd mēs jau brīvi sarunājam zīmju valodā. Skolā notiek, tiek organizēta Ziemassvētku eglītes vai kādi citi pasākumi, vai nu vecāku sapulces. Es, diemžēl, nevaru piedalīties, jo es esmu nedzirdīga, tāpēc es aicinu, lai piedalās mana mamma. Un vai nu viņa man tulko, vai arī es palūdzu, lai ierodas tulks un iztulko. Es noteikti neņemtu bērnu līdzi, lai viņš man tulkot vecāku sapulcē. Nē, nē, noteikti nē. Jā. Es domāju, ka varbūt, ka skolotāji gribēs kaut ko pateikt, kas zināms, kas jāzina tikai vecākiem, kas nav jāzina bērniem varbūt. Es tā domāju, ka tāpēc. Es nevēlos dēlu pārslogot un izmantot viņu kā tulku. Kādos vieglos, nu, vieglos gadījumos, jā, es viņam palūkšu, lai viņš man palīdz iztulkot, bet tādos svarīgos, kur dokumenti, noteikti nē. Piemēram, runājot par manu veselību, es noteikti nepieaicinātu kā tulku savu dēlu. Bet otrādi, ja, piemēram, dēlam kaut kādas veselības problēmas vai konsultāciju pie daktera, es noteiktu lūgtu, lai viņš man izstāsta, kas ir, kā ir jāveic ārstēšana.